Visvairāk nokrišņu bijis Čehijā. Tur dažos apgabalos tikai 3 dienu laikā nolijusi aptuveni 3 mēnešu norma. Zaudējumi ir milzīgi. Mēs to redzam visapkārt un būs jāpiešķir līdzekļi. Valdība lems par to, kā rīkoties, bet šobrīd nav īstais laiks noteikt zaudējumus. Ūdens līmenis pat vēl nav nokrities. Mēs pat nezinām, mums joprojām ir pazuduši 7 cilvēki, kas nozīmē, mēs pat nezinām, cik dzīvību šie plūdi ir prasījuši. Plaši postījumi arī Polijā. Tur, lai atvieglotu evakuācijas un glābšanas operācijas, kā arī pātrinātu finansiālo atbalstu cietušajiem, Polijas premjers Donalds Tusks pēc valdības ārkārtas sēdes aplūdušajās teritorijās izziņojis dabas katastrofas stāvokli, kā arī paziņojis, ka valsts atvēlēs 1 000 000 zlotu, jeb aptuveni 233 miljonus eiro, lai sniegtu finansiālu palīdzību plūdos cietušajiem. Arī Austrijā šodien sasaukta krīzes sanāksme, kurā paziņots par bruņoto spēku iesaisti palīdzības sniegšanā vētras skartajos reģionos. Pašlaik tiek veikti stabilizācijas pasākumi, īpaši lejas Austrijā, ko īpaši skārušas spēcīgas lietusgāzes. Dambji ir novājināti, arī salaufti, tie joprojām jānostiprina. Austrijas bruņoties spēki intensīvi sadarbojas ar brīvprātīgajiem ugunsdzēsējiem. Kaut arī dažviet centrāla Eiropā situācija ir stabilizējusies, citur iedzīvotāji gatavojas tālākām briesmām. Slovākijā, kur no krastiem izgājuši Donava, plūdi varētu pieņemties spēkā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.